Jau otro gadu Madonas valsts ģimnāzija piedalās Eiropas Savienības mūža izglītības programmas, Komērnijas apakšprogrammas skolu daudzpusējās partnerības projektā Jaunatne bez robežām. Tā ietvaros jauniešiem jāveic dažādi uzdevumi, kas veicina jauniešu izpratni gan par savas, gan citu valstu kultūrām, vēsturi, izglītību un paražām. Pēc sacerēmi prezentācijas vienkāršās aptaujas, internetu aptaujas. Filmas jāfilmē. Projektā piedalās 11 valstis – Latvija, Itālija, Dānija, Polija, Rumānija, Zviedrija, Turcija, Ungārija, Nīderlanda, Spānija un Portugāle. Katrai no valstīm uzdevumu ietvaros nozīmēta sava apakštēma, ar kuru saistībā jāveic dažādi uzdevumi. Katrai valstī ir apakštēmas. Latvija, piemēram, ir vēsture pēc 1945. Gada un māksla. Ja, tad mēs vācam informāciju no citām valstīm par šīm divām tēmām. Ungārijai, piemēram, ir vietējie mediji un mānticība. Zviedrijai, piemēram, ir ārpus skolas aktivitātes un sociālā dzīve. Rumānija ir izglītība, izglītības iespējas un tam līdzīgi. Marta sākumā 8 Madonas valsts ģimnāzijas audzēkņi kopā ar divām skolotājām devās uz Ungāriju, kur notika projektu partneru tikšanās. Jauniešiem tas deva iespēju satikt sadarbības partnerus un iepazīstināt viņus ar Latviju. Kultūra bija pilnīgi savādāka, citi ieradumi, cits ēdiens. Tas bija visinteresantākais. Jā, un kas varbūt tev pats likās interesantākais? Varbūt tas, kas laikam bija jārunā angliski, un tas tā nepierasti bija un tāda laba pieredze. Uzlabojās valodas zināšanas un arī patīkami iepazīties ar cilvēkiem no citām valstīm. Projekts ilgs divus gadus, no 2013. Gada augusta līdz 2015. Gada jūlijam. Nākamā gada februāra beigās Ungāru un Zviedru projekta dalībnieki viesosies Latvijā. Projekta noslēgums paredzēts nākamā gada pavasarī netālu no Milānas, Itālijā. Projekts finansējuma saņēmis Eiropas Savienības mūža izglītības programmas ietveros.